Šodien es jums parādīšu, cik maksā aptīt vienu palēti ar parasto streču plevi 17 mikroni un ar mūsu speciālu plevi V9. Tūlīt mēs aptīsim šo palēti, eiro palēti, augstums 1,10 m. Sākumā aptīnam ar 9 mikroniem, nogriežam un pārbaudam svaru. Vēl es uztaisīšu aptīšanas spēku testu, cik stipri šī plēve tur jūsu preci, un pēc tam to pašu izdarīšu ar 17 mikronīgo plēvi un salīdzināsim. Tagad mums strādā 9 mikroni. Es speciāli uzlīku šeit ļoti tādus asus palētes, jo vislielākais jautājums, ja mēs samazināsim plēves biezumu, vai mums plēve neplīst, ja mums ir asas malas. Šeit ir speciāla plēve, tāpēc viņa arī iztur visgrūtākas palētes ar ļoti asam malām. Vēl viena nianse. Es nesamainīšu uzstādījumus. Tieši tādi paši uzstādījumi, kā tagad ar 9 mikroniem, būs arī ar 17 mikroniem. Lai tests mums būtu vienāds. Un tagad mēs strādājam ar mūsu aptīnēju X0MS. Viņam ir izstiepšana ar manuālu bremzi. Šeit nav prīstrēčana. Tas ir ļoti svarīgi arī, jo šis tests ir par parasto plēvi. Kad klients izmanto, piemēram, tagad 17 mikronus, bet mēs varam palīdzēt un samazināt izdevumus, izmantojot mūsu speciālu plēvi 9 mikronus. 9 mikroni un pārbaudīsim, cik stipri ir aptīta palēte. Ņemam 15 cm no augšas, šeit taisam caurumu, ņemam svarus, un izstiepjam tagad plēvi līdz 10 cm no jūsu preces. Tas ir mūsu rezultāts ar 9 mikroniem. Un tagad pārbaudīsim svaru. Nogriežam plēvi. Un šeit ir mūsu rezultāts 84 grami. 84 grami, lai aptītu vienu palēti ar 9 mikroniem. Es tagad uzlīku 17 mikronus. Es neko nemainīju. Parametri aptīnējiem paliek tādi paši, un izstiepšanas spēks paliek tāds pats. Šeit tu vari parādīt, kā aptīnas mūsu palēte.
Pārbaudam atkal speku. Ņemam 15 cm no augšas, taisam šeit līniju, ņemam mūsu lenti. Šeit ir 17 mikroni tagad. Un pārbaudam, cik stipri mums aptīn paleti. Un līdz 10 cm stiepjam un fiksējam. Mums sanāk 8,6 ar 17 mikroniem. Un tālāk pārbaudīsim svaru. Nogriežam plēvi. Plēves patēriņš ir gandrīz 400 grami ar 17 mikroniem. Šodien mēs uztaisījām testu. Mēs aptīnam paleti ar 9 mikroniem un ar 17 mikroniem. Šeit jūs redzēsiet rezultātus ar 17 mikroniem, šeit jūs redzēsiet rezultātu ar 9 mikroniem. Jūs varat redzēt, ka aptīt ar 9 mikroniem ir daudz lētāk, izdevīgāk nekā ar veco plēvi. Ja jums interesē un jūs gribat paši pamēģināt mūsu speciālu plēvi, tad jūs varat rakstīt uz šo e-pastu vai zvanīt mums, un mēs jums sagatavosim komerc piedāvājumu un nosūtīsim jums bezmaksas paraugus. Paldies un visu labu!